Dievs ir it visā ar savu klātbūtni. Savulaik rakstīja 16. Gadsimta mistiķe Avila Terēze. It visā. Kad strādāju, ēdu, guļu, lūdzos, strīdos, viņš ir. Kā apzināti izdzīvot šo dzīvi ar viņu? Par to redījumā vienkārši un mierīgi. Un kopā ar tevi es, māsa Meinarda. Vienkārši un mierīgi iesim mūsu ceļu, mīlēsim un iesim mūsu ceļu. Ir 14:04. Tu klausies Radio Mariju Latviju un šis ir redzījums vienkārši un mierīgi, kā jau katru otrdienu, kā tas ir ierasts. Man prieks klausītāji, ja esi šodien kopā ar mums un paliec ar mums un jau daudz netērējot laiku, pateikšu, ka šodien, tā kā secīgi ejot tālāk mūsu redzījumu gaitai, nu, tas ir tagad jau viegli saprotams tiem, kuri regulāri un pēc kārtas klausās visus raidījumus, tātad iepriekš mēs esam runājuši pāris raidījumus atpakaļ par dažādiem pravietojumiem par Jēzu vecajā darībā, par Jēzus priekštēliem vecajā darībā. Tālāk mēs runājam arī par Jēzus bērnības noslēpumiem un šodienas tēma, nu tāda kopējā tēma, ja mēs vēlētos viņu nosaukt, ir Jēzus publiskās jeb atklātās dzīves noslēpumi. Nu, ja saka vārdu publiskā dzīve, tad uzreiz liekas tā, nu, īpatni vai ne, latviešu valodā tas skan, tāpēc paliksim pie tās atklātās dzīves un mēģināsim uzreiz nospraust robežas, par ko ir runa, kuru laika posmu šis termins ietver. Tātad, ja mēs runājot par bērnības noslēpumiem, noslēdzām ar 12-gadīgo Jēzus svētnīcā, tad ir labi saprast, apzināties, atcerēties un arī varbūt reizēm pārdomāt, ka ir šis vidusposms starp 12-gadīgo Jēzu un šo Jēzu, kurš pieņem Kristī. Es atvainojos, starp Jēzu, kurš pieņem Kristī. Par Jēzus kristībām un mūsu kristībām mēs runājām pagājušo otrdienu, bet savukārt šodien tātad mēs runāsim mazliet tālāk, bet atceroties pa vidu. Kas tad ir pa vidu? Nu, šī saucamā, tas ir tāds mans izgudrotais termins, tā saucamā melnā kaste, jeb šis laika periods starp to brīdi, kad Jēzum bija 12 gadu un kad viņš tiek kristīts. Kāpēc melnā kaste? Nu, man liekas, ka tas tā labi pastāsta to, jeb raksturo to situāciju, ka starp šiem Jēzus 12 un nu, aptuveni tur 30 gadiem, visu, kas tur notika, ko viņš darīja, kā izskatījās viņa dzīve, kā izskatījās viņa attiecības, piemēram, ģimenē un tā tālāk, mēs nezinām, balstoties rakstos, pilnīgi neko. Vienīgi šis te 12-gadīgais Jēzus un vēlāk Jēzus, kurš jau ir pieaudzis, kurš pieņem kristību no Jāņa kristītāja rokām. Ne? Lūk, un tātad tās robežas šīs dienas mūsu sarunai ir sākot no Jēzus kārdināšanas tuksnesī līdz tam, ka viņš jau dodas ceļā uz Jeruzālēm. Protams, uzreiz es gribētu sacīt, ka viņš jau visu šīs savas sludināšanas laiku ir ceļā uz Jeruzālēmi. Es gan godīgi sakot, es tagad tā pateicu to nosaukumu, un es arī apzinos, ka tas ir milzīgs, milzīgi plaša, tā ir milzīgi plaša tēma, un es ļoti pieļauju, ka mums nāksies viņu mazlietiņ šodien tā saīsināt un varbūt, ka izrunāsim tikai daļu, līdz ar to pie otrās daļas atgriežoties kādā citā otrdienā. Un savukārt, ja mēs runājam par tavu klausītāju, jūsu, ja kāds jūtās aizvainots, ka es sakustu uz jūsu līdzdalību šajā te mūsu sarunā, es ļoti priecāšos, ja domājot par šo te laika posmu Jēzus dzīvē, tātad sākot no viņa kristības Jordānā, nu,
pieliksim klāt vēl, pilnīgi noteikti mēs šodien pagūsim parunāt arī par valstības noslēpumu, par nabadzīgajiem un par grēciniekiem. Ja tu domā par šīm tēmām no Jēzus sludināšanas laika, kas ir tas, kas tevi personīgi visvairāk aizskar, uzrunā? Varbūt ir kaut kāda konkrēta situācija, konkrēts notikums no Jēzus dzīves, kurš tieši tevi visvairāk uzrunā. Un ja tu ar to vēlēsies padalīties, es domāju, ka gan es, gan arī pārējie klausītāji būs ļoti priecīgi, tāpēc, ka tā kā es jau esmu teikusi nevienu reizi vien, tad tā mūsu savstarpējā dalīšanās viņa bagātina mūs. Ir labi ar to, ko Dievs tev dod, ko tev dāvina padalīties arī ar citiem. Nu, tā kā latvieši mēdz sacīt, ka dodas devējam atdodas. Pat divkārtīgi, vai ne? Nu, un tagad jau ķersimies pie lietas. Tātad, Jēzus kārdināšana. Pirms tieši runāt par šo konkrēto jautājumu, es vēlos tev, klausītāji, un arī sev atgādināt, ka it visa Jēzus dzīve ir bijusi nemitīga mācīšana, ka gan viņa klusēšana, gan brīnumi, gan darbi, gan lūkšana, gan mīlestība pret cilvēkiem, gan īpašā labvēlība pret mazajiem un nabadzīgajiem, gan arī sevis brīvprātīgā upurēšana uz krusta. Tas, ko es tagad pateicu, tā nav mana gudrība, es citēju Jāņa Pāvila otrā tekstu no katehēzi tradenta, viena no viņa parakstītajiem dokumentiem par katehēzi mūsdienās. Tātad Jēzus dzīve ir bijis nemitīga mācība, un mēs varam līdz ar to balstoties uz šo Jāņa Pāvila otrā dokumenta citātu sacīt, ka viss, ko viņš dara, viss, ko mēs redzam viņa dzīves laikā, mums kaut ko var mācīt. Un varbūt ne tikai tā mācīt vispārēji, bet mācīt konkrēti man, konkrēti, nu tagad es uz sevi pateikšu, konkrēti man Meinertai 21. Gadsimtā, vai ne, ka tas ir tieši priekš manis, tas, ko viņš vēlas man pasacīt, vēlas man iemācīt savu šo konkrēto lietu. Un, ja mēs tagad atceramies, ka pagājušajā reizē tātad mēs runājam par kristību, un gandrīz visi evaņģēlisti runājot par Jēzus kristību, saka, ka pēc tam Jēzus tika aiznests garā uz tuksnesi, un tur viņš pavadīja laiku lūdzoties un gavējot. Un tika kārdināts. Es domāju, ka katrs no mums, kas ir piedzīvojis un piedzīvo kārdināšanu dažādos veidos, zinām, ka tas nav nekas patīkams, vai ne? Varbūt, ka tad, ja tu cīņu uzvari, tad ir šī gandarījuma sajūta pēc tam, vai ne? Bet savukārt, ja tu krīti un pēc tam apzinies savu grēku, tad visticamāk, ka neko priecīgu šī apziņa līdzi nenes. Sāpes, pārdzīvojums, nepatika. Nu, bet to jau šodien neiztirzāsim, vai ne? Šodien mēs runāsim par Jēzus kārdināšanu. Un tad tagad ir jautājums, ja mēs, nu, pēdiņās normālie cilvēki, piedzīvojam šo kārdināšanu, kā tad ir ar Jēzu? Vai tas vispār bija iespējams, ka viņš svēto svētais Dieva dēls, kura dēļ pat viņa māte bija pasargāta no iedzimtā grēka, vai tad viņš varēja kaut ko tādu vispār piedzīvot, vai viņš varēja piedzīvot kārdināšanu? Un redz, ja mēs ieskatāmies katehismā, un tas mums ir 539. Punkts, tad mēs atrodam, Jēzus ir jaunais Ādams, kurš palicis uzticīgs tur, kur pirmais kritis kārdināšanā. Jēzus bija pilnīgs cilvēks, īsts cilvēks, un tāpat kā viņš bija arī pilnīgs un īsts Dievs, un ir, gan cilvēks, gan Dievs. Un tāpēc šī kārdināšana
nu, mums ir jāsaprot, acīm redzot, gan tev, gan man klausītāji, ka tā ir tāda lieta, kas viņam kā cilvēkam, kā tam, kurš ir šis jaunais Ādams, viņam, acīm redzot, viņa bija jāpiedzīvo, lai rādītu mums, nu, piemēru, varbūt tas ir tas labākais vārds, ko šeit varētu izmantot, jo viņš atšķirībā no mums, kas bieži krītam kārdinājumos, viņš šajā kārdinājumā paliek uzticīgs Dievam, paliek paklausīgs, viņš nekrīt. Un tā kā šajā pašā 539. Punktā katehismas mums saka tālāk, Kristus sevi atklāja kā uzticīgo Dieva kalpu, kas ir pilnīgi paklausīgs dievišķajai gribai. Šādi Jēzus ir uzvarējis vēlnu. Nav viegli to aptvert. Kā tas vispār var būt, ka viņš ir pilnīgi paklausīgs dievišķajai gribai? Man te nāk prātā kāda no manas kopienas kongregācijas vecajām māsām, kura mums savulaik tādām jaunām špidrilkām sacēja, nu, mēs bijām tikko pēc solīmiem, un mums jau, protams, tajā vecumā tur drusku pār 20 likās, nu jā, mēs jau tur solījumus esam devušas, Dievam visu atdevušas, nu tagad viss ir super, tagad mēs tik uz priekšu, uz alleluja, tikai ar alleluja uz lūpām, uz priekšu. Bet tad viņa tā forši pateica, un man tas ir tiešām palicis tagad vēl 20 gadus vēlāk ļoti spilgt atmiņā. Viņa sacīja, nu jā, tā jau ir, mēs saliekam sevi Dievam uz altāra, upurī. Bet tad tikai pa kādam mazam gabaliņam tā ņemam prom no tā mūsu upura, ko it kā viņam esam salikuši. Un nedodies mās, kad izrādīsies, ka vienā brīdī tu saproti, ka tur uz tā altāra vairs nekā nav. Kad no tā visa, ko tu saliki, ka tu esi atkal viņu paņēmusi atpakaļ. Bet šāda te piederība Dievam ar aicinājumu uz paklausību viņam ir, protams, īpašā veidā raksturīga šiem evaņģēliskiem padomiem, kurus mēs konsekrētie pavisam īpašā veidā izdzīvojam, bet uz tiem ir aicināts arī jebkurš cits Dieva bērns. Ne? Un šī pilnīgā paklausība, viņa nav viegla mums, protams, bet tai pašā laikā Jēzus mums rāda, ka nu, vismaz kaut kādā mērā, kaut kādā līmenī mēs to varam izdzīvot savā dzīvē. Arī mēs, arī es un tu klausītāji. Tātad Jēzus kā īsts cilvēks piedzīvo šo kārdināšanu, bet viņš uzvar ļauno garu. Dieva spēkā, paliekot pilnīgā paklausībā Dievam, mēs varam uzvarēt vēlnu. Bet tikai tā. Tikai tā. Cita lieta, ko mēs atrodam tālāk, ka tehismā, ja mēs runājam par Jēzus atklāto dzīvi, ja nākamā lieta ir valstības tuvums un sludināšana. Kas tad ir Dieva valstība? Pirmkārt jau svarīgi saprast, ka cilvēku pulcēšana Dieva ģimenē viņa notiek caur Jēzu. Viņa notiek caur to, ka viņš sasauc ap sevi, aicina mācekļus, viņš rāda zīmes, viņš arī sūta mācekļus sludināt. Taču tādu šīs valstības īstenošanu viņš, protams, panāk ar savu nāvi uz krusta un augšām celšanos. Ne? Un uz šo valstību, uz ieiešanu valstībā, protams, esam aicināti arī katrs no mums. Visi cilvēki. Un tagad, protams, ka ja mēs savā dzīvē iedomājamies kaut kādus cilvēkus, kas mums ir darījuši pāri, vai arī skatāmies uz kaut kādiem publiskiem noziedzniekiem vai kaut kādiem ļaundariem, vai ne, protams, ka cilvēcīgi tā pirmā reakcija, kas mūsos rodas, ka viņi nav pelnījuši pestīšanu, viņi nav pelnījuši piedošanu, glābšanu. Bet te mums vienmēr, ja mēs patiešām sevi saucam par kristiešiem, vienmēr ir jāatceras, ka priekš Dieva neviens nav norakstīts. Vismaz kamēr viņš vēl ir šeit uz zemes. Tāpēc es ar lielu, patiešām
pazemību vēršos pie katra no mums, radio klausītājiem, arī pati pie sevis, aicinot lūgties tieši par tiem, kas ir nocietināti grēcinieki, kas vēl jaunu citiem, kas atsakās piedot. Nepiedošana iznīcina mūsu pašus, nevis kādu citu. Tātad, ieiet valstībā ir aicināti visiem, bet, lai tas varētu notikt, ir jāpieņem Dieva vārds, ir jāpieņem pats Jēzus. Un katehisms 543. Punktā citē Lumen Gentium, tātad viena no Vatikāna otrā koncila dokumentiem, un konkrēti šī dokumenta piekto punktu. Kunga vārdi tiek salīdzināti ar sēklu, kas iesēta kādā laukā. Visi, kas tajos ieklausās ar ticību un pievienojas mazajam Kristus ganāmpulkam, ir pieņēmuši viņa valstību. Pēc tam sēklai piemītošā spēja ļauj tai uzdīgt un augt līdz pat pļaujas laikam. Lumen Gentium 5. Punkts. Kunga valstībā ienākt, Dieva valstībā ienākt ir aicināti visi. Bet pirmām kārtām šī valstība, tā vismaz mums saka, katehisms pieder nabagajiem un mazajiem, kas to pieņēmuši ar pazemīgu sirdi. Valstība pieder pazemīgiem un nabagajiem. Es domāju, ka te ir ļoti svarīgi saprast un atkal varbūt sev no jauna atgādināt, ka pazemība un mazums tā nav sevis nicināšana. Līdz kādai, diemžēl, diezgan bieži cilvēki mēdz nonākt, nolaisties, pat nezinu, kā to vēl savādāk nosaukt. Būt pazemīgam, kā Avils Terēzes sacīja, pazemība ir patiesība. Patiesība par sevi, jā, es esmu grēcinieks, bet es esmu apdāvināts grēcinieks. Es esmu grēcinieks, kuram ir piedots. Es esmu grēcinieks, kura dēļ Dievs ir nācis šeit pasaulē. Es esmu grēcinieks, bet manī ir arī šīs labās lietas, kuras ir jāatklāj. Manī ir dāvanas, kuras Dievs manī ir salicis. Mīļots grēcinieks, tas tāda it kā nesavienojami vārdi, nesavienojamas lietas, bet viņas ir reāls mūsu ikdienā, manā un tavā ikdienā klausītāji. Tātad valstība pieder nabagajiem un mazajiem, tiem, kas to pieņēmuši ar pazemīgu sirdi. Pazemīga sirds nozīmē atzīt arī to, ka tev ir dāvanas. Un ne tikai atzīt, ka tev viņas ir, bet arī tās izmantot. Likt lietā, piemēram, uzrakstīt uz Radio Mariju un padalīties, ar ko Dievs tevi īpašā veidā uzrunā tieši šajā te savu sludināšanas laikā. Es tagad jokoju drusciņā, bet tas ir tāds aicinājums un atgādinājums klausītāji, ka arī tu esi aicināts iesaistīties, lai ne tikai es šeit runātu, bet arī tu padalītos, runājot par Jēzus atklāto dzīvi, par viņa kārdināšanu, par Dievu valstību, par sludināšanu. Kas ir tas, kas tev visvairāk šajā jomā, šajos jautājumos uzrunā aizskar? Tāruns, uz kur tu var rakstīt 266-77-272, vai arī var zvanīt, parunāsimies 67-969-131. Valstī pieder mazajiem un tiem, kas to pieņēmuši ar pazemīgu sirdi. Un man liekas, ka ļoti bieži tieši tie, kas iemanto šo pazemīgo sirdi, ir tie, kas ir apzinājušies kaut kādā mirklī, ka viņi ir grēcinieki. Un Jēzus to ļoti bieži šīs savas sludināšanas laikā parāda, piedodot kādam grēkus. Nu, piemēram, tie pirmie, kas man nāk prātā, ir muitnieki, piemēram, vai cilvēki, kas publiski tur tika atgrūsti, atstumti, viņš piedod viņam grēkus un pēc tam ir gatavs ar viņu sēsties pie galda.
Jā, protams, mēs katrs pats varam sev uzdot jautājumu, kā ir ar to manu gatavību sēsties pie viena galda ar to, kuram es esmu, nu, vismaz it kā piedevis vai gribējis piedot. Nu, piedošana nav viegla tēma. Mēs par viņu runājām pagājušajā sezonā veselu rādījumu garumā, un, protams, ka tā ir tēma, par kuru var runāt vēl un vēl, bet... Jā, bet ir vērts pie viņas arī ik pa laikam atgriezties. Un uzreiz arī sacīšu, es neaicinu tagad piedzīvot, mēģināt obligāti piedzīvot kaut kādu emocionālu stāvokli, kas esmu piedējusi, un tagad es varu kristam savam pārdarītājam ap kaklu. Nē, bet no otras puses savukārt šis Jēzus piemērs parāda, ka viņš to spēja. Nu, piemēram, Zahēja gadījumā mēs redzam, ka viņš saņēmis šo Jēzus piedošanu, saņēmis šo Jēzus labvēlību, saņēmis to, ka Jēzus nāk viņu apciemot, nāk pie viņa ieturēt, kopā ar viņu ieturēt maltīti, un ne tikai ar Zahēju, bet arī ar visiem Zahēju draugiem, ka šis Zahējs piedzīvo nu, fundamentālu atgriešanos, ka viņš ir gatavs gandarīt, tātad ir gatavs atdot tiem, kurus ir apkrāpis, ne? Tātad, ja mēs skatāmies katehismā, tad 1443. Punktā mēs lasām savas atklātās dzīves laikā Jēzus grēkus ir ne tikai piedevis, bet arī parādījis, kāds ir šīs piedošanas rezultāts. Grēciniekus, kuriem viņš bija piedevis, Jēzus no jauna iekļāva Dieva tautas kopībā. No kuras grēks tos bija attālinājis vai pat izslēdzis. Un tālāk tajā tekstā, ja tu ieskatīsies klausītā, tur ir arī par šo sešanos pie galda, kā kopēju svinēšanu šim te atgriešanās mirklim. Tagad ļausim izskanēt dziesmai, pārdomājot tātad tās dažas lietas, kuras jau mēs esam mēģinājuši mazlietiņ vairāk, varbūt no citas skatu punkta, uzlūkot šodien tātad Jēzus kārdināšanu tuksnesī, valstības tuvumu un sludināšanu, un arī šo lietu, ka valstība pieder nabagajiem un mazajiem un grēciniekiem, kas to pieņem ar pazemīgu sirdi. Pārdomāsim šīs lietas, un es atgādinu klausītāji, ka tu esi aicināts iesaistīties vai nu rakstot vai zvanot šeit uz studiju. Tagad Lība Ēce Kalniņa ar dziesmu slavēt, dejot, priecāties, jo ko gan citu var darīt, ja grēcinieks ir atgriezies mājās, un pēc mirkļa atkal tiekamies. Savā vārdā aicini Priecāties un gabilēt, Tevi slāvēt, ziedot, dejojot. Tos vārds ir svēts un nemainīgs, darbi tavi brīnišķi. Neklusēšu, jo tu dāvā prieku Savā vārdā aicini mums priecāties un gabilēt, Tevi slāvēt, ziedot, dejojot. Tos vārds ir svēts un nemainīgs, dardi tavi trīnišķi, neklusēšu, jo tu dāvā priecāt.
Dievs o tevi slāvētēju, priecāties, lai tev gods. Vēlos tevi slāvētēju, priecāties, o tevi slāvētēju, priecāties, o tevi slāvētēju, priecāties, lai tev gods. Vēlos tevi slāvētēju, priecāties, o tevi slāvētēju, priecāties, o tevi slāvētēju, priecāties, lai tev gods. Lai tev gods, tik tev, tik Slavēt, dejot, priecāties, Lība Ēce Kalniņa, 14.30, Radio Marija Latvija. Un tu klausies raidījumu vienkārši un mierīgi šeit studijās mēs, māsa Minarda. Šīs dienas raidījuma tēma mums ir Jēzus atklātās dzīves noslēpumi. Tiem, kas tikai tagad ir sākuši klausīties, atgādinu, ka mēs mēģinam ieskatīties tajā laika posmā starp Jēzus kārdināšanu tuksnesī un to brīdi, kad viņš jau savas dzīves pēdējās nedēļas laikā devās uz Jeruzalemi. Lai arī, protams, uzreiz mēs varētu jau pateikt, ka faktiski visa viņa dzīve bija ceļš uz Jeruzalemi. Viņš nāca ar mērķi, viņš zināja, nu, cik lielā mērā un kā šī viņa apziņa pieaug, protams, par to mēs viņam varēsim pajautāt, tad, kad mēs nonāksim tur otrā pusē, kad viņu sastepsim vaigu vaigā, bet tad, tomēr viņā visticamāk, ka šī apziņa auga kopā ar viņu, ka viņš ir ceļā uz Jeruzalemi visas savas dzīves garumā. Šobrīd mums nav neviena klausītāja, dalīšanās un nav arī neviena telefona zvana, bet es tāpat kā arvien tiešām vēlos tev klausītāji aicināt padalīties, uzrakstīt vai piezvanīt, pastāstot vai padaloties. Kas ir tas, kas tev nāk prātā, ja tu pārdomā šo te laika posmu Jēzus dzīvē? Sākot ar kārdināšanu pēc kristībām, kārdināšanu tuksnesī, to, ka viņš mācīja, to, ka viņš darīja brīnumus, to, ka viņš biedrojās ar tiem, kurus sabiedrība atmeta, to, ka viņš darīja dažādas brīnumainas zīmes. Tātad visas šīs lietas, ko tevi modina, kas ir tas pirmais, kas tev nāk prātā, kas ir tas, varbūt, par ko tu esi domājis, kas priekš tevis ir nu, pilnīgs un absolūts noslēpums, jo it kā jau redījuma, tāds virsraksts, jeb nosaukums skan atklātās dzīves noslēpumu un no vienas puses var likties, nu kā tur noslēpumu mēs taču redzam viņu kristī tad viņš dara to, tad viņš dara šito nu labi, tur evaņģēlistiem varbūt ir kaut kāda drusciņa savādāka secība bet nu ja mēs gribam uzticēties katehismam, tad katehismas mums ļoti skaidri saka, ka viņa dzīve ir noslēpums. Ir kaut kādas lietas, protams, ko mēs varam izlasīt, ko varam mēģināt saprast, ko Dievs pats ir gribējis, lai mēs vairāk zinām, vai ne, no dažādiem skatu punktiem, bet tajā pašā laikā, protams, tā līdz galām izprast šeit uz zemes, mēs diezin vai to varēsim. Lūk, tātad, ja tu vēlies uzrakstīt klausītāju, tad tālruņa numurs ziņām un WhatsApp ziņām ir 266-77-272 un savukārt tālruņa studijā 679-69-131. Un mēs savukārt šajā mirklī turpināsim ar pārdomām, pārdomājot kopīgi par to, kā Jēzus mācīja līdzībās. Ko tas nozīmē? Es tagad atcerējos, ka savulaik strādājot vēl skolā, ka man šķiet, ka tā bija trešā klase, ka mums bija tēma tieši ar šādu nosaukumu Jēzus mācīja līdzībās. Un tad mēs ar bērniem gandrīz kā tādu formuliņu, mācījāmies, nu viņi mācījās no galvas, ka līdzība ir no dzīves ņemts notikums, kas palīdz labāk saprast valstības noslēpumu.
Kura līdzība ir tā, kas tev pirmā nāk klausītājiem prātā? Es tagad pati tā, uzdodot šo jautājumu, domāju, kura līdzība ir tā, kura man nāk prātā? Un, nu, ja es tagad vēlos būt godīga, un es vēlos būt godīga attiecībā pret tevi un pret sevi klausītāji, tad noteikti tā ir līdzība par vīna koku. Par vīna koku, kuru tēvs stāda, saimnieks stāda, viņš tiek apgriezts, viņam ir pienākoši viss, pietiekoši viss, kas viņam ir vajadzīgs. Viņš tiek apgriezts, viņš tiek apliets, viņš tiek apkopts. Un tikai tad, ja zāri paliek kokā, tie nes augļus. Mums 21. Gadsimta cilvēkiem, es tagad pateicu 21. Domāju, kurā gadsimtā mēs dzīvojam. 21. Mums 21. Gadsimta cilvēkiem, protams, ka dzīvojot šeit Latvijā, un varbūt kādam, kas dzīvo tur Kabilē, Sabilē, kur tās vīnogas tiek audzētas, Kurzemē, varbūt ir kaut kāda pieredze vai vismaz ir redzēts, kā tas notiek, ja? Bet es domāju, ka lielai daļai no mums tādas pieredzes nav, un tāpēc mēs nezinām, kā tas notiek, ne? Šī te vīna koka apgriešana vai kopšana vai vēl tur kaut kā, bet savukārt tiem cilvēkiem, kas dzīvoja Jēzus laikā, kas bija viņa laika biedri, nu, tā bija tāda ikdienas lieta, ko viņi bija pieredzējuši, ja ne paši, tad pie kaimiņiem, ja ne savās mājās, tad kaut kur kādā, nu, kaimiņa novadā pat, piemēram, ja dzīvoja kaut kur vairāk kalnos, bet tas bija kaut kas tāds, ko viņi bija pieredzējuši, piedzīvojuši, un līdzīgi arī citas līdzības, kuras Jēzus izmanto, piemēram, par graudu sēšanu vai par zīvju ķeršanu, vai arī, nu, nezinu, nekas man šobrīd vairāk nenāk prātā, bet, nu, tātad tas, ko Jēzus izmanto šīs līdzības, balstoties cilvēku ikdienas dzīvē, viņas palīdz labāk saprast no vienas puses un no otras puses šī mācīšana līdzībās viņa ir arī kā tāds apliecinājums tam, ka Jēzus pats nav nu, svešs šai zemē, vai drīzāk šī zeme, šīs zemes parašas kultūra, viņam nav svešas, viņš tajās ir audzis, viņš pats zina, kā tas ir, nu, piemēram, to pašu vīna koku griezt, apgriezt, piemēram, vai ne, vai kas viņam tur ir vajadzīgs, lai viņš nestu augļus. Tas pierāda to, ka viņam šī nu, tādā ļoti plašā nozīmē, tagad runāja tā kultūra vide, ka viņa ir pazīstama. Nu, kaut vai tā līdzība, ko viņš stāsta par ieraugu un par maizi, vai ne? Es domāju, ka, nu, mūsu kultūrā, diezin vai tādam vidusmēra vīrietim, tas ir ļoti skaidrs, kā tas notiek, kāpēc ir vajadzīgs ieraugs, jo, nu, laikam jau tomēr salīdzinoši maz ir to māju, kur mājās cilvēki paši cep maizi, vai ne? Bet savukārt tajā laikā un kultūrā, kur es dzīvoju, tācīm redzot, bija tāda norma, ka cilvēks izdzirdot kaut ko tādu, ko Jēzus stāsta, tātad, ka ieraugs saraudzē veselu tur veselu trauku ar šo te ar mīklu, vai ne? Kad cilvēks kaut ko tādu izdzirdot, viņš saprot, ko Jēzus grib viņam pateikt, ko Jēzus grib ar šo te līdzību pateikt. Un savukārt, ko tas priekš mums, ko tas mums var mācīt, ka varbūt tajā laikā, situācijā, vidē, kurā mēs dzīvojam, arī mums ir jāiemācās runāt ar cilvēkiem, nu, varbūt nevis jāiemācās, bet jāmācās runāt ar cilvēkiem viņu valodā, viņiem saprotamā valodā. Un tā kā šodien, piemēram,
daudziem tur nepatīk tur tas, ko dara jaunieši vai pusauģi vai vēl tur kāds. Varbūt ir vērts iedziļināties tajā viņu, nu, mēs varam to saukt par subkultūru, ne? Bet varbūt, ka runājot ar terminiem, kas viņiem ir pazīstami, ar multfilmu varoņu izmantošanu, nu, piemēram, stāstot par, par Dievu valstību, ne? Vai arī kādas labas filmas noskatoties, kuras, nu, pēc savas būtības var nebūt pat kristīgas filmas, bet viņās mēs varam atrast kaut ko tādu, kas mums liek, nu, jeb palīdz drīzāk, palīdz vēstīt, nu, piemēram, šiem jauniešiem vai pusauģiem par to, kas tad ir Dievs un kas ir viņa valstība. Un beidzot, mēs esam sagaidījuši kādu ziņu, nu, pateicību Dievam, kāds mums zvana. Nevis zvana, es atvainojos, ir ziņa. Slavēts Kristus, mēs katrs nesam savu dzīves krustu. Kristieši iet pa gaismas ceļu, Kristus norādīto, bet kas tad, ja ieejam pa nāves durvīm, mums tiks piedots? Tiksim atdalīti no Dieva, lai izpirktu sadarīto, vai liksim savu roku, viņa rokā debesu dārzos. Mazliet ārpus tēmas, atvainojos, paldies. Paldies, tas ir kāds mūsu anonīms klausītājs, es nezinu, kas mums raksta, bet es uzreiz gribu sacīt, ka nekad nav jautājumu ārpus tēmas, vienmēr jautājumi ir par tēmu. Varbūt, ka šodien mēs ļoti plaši tieši par šo Jēzus krusta ceļu un par mūsu krusta ceļu šodien man nebija īsti plānā runāt, bet tomēr, ja šis jautājums ir pie tam, viņš ir vienīgais, es tomēr gribētu mazliet kaut ko pateikt par šo tēmu. Tātad, pirmkārt jau nav lietu, nav grēku, nav pārkāpumu, kurus Dievs man un tev, klausītāji, jums nevarētu piedot. Pat tad, ja mēs ieejam pa nāves durvīm, kā jūs rakstat, kā tu raksti, mums vienmēr, kamēr dzīvojam šeit uz zemes, ir iespēja atgriezties. Mums ir iespējams vēl pateikt Dievam, es tevi izvēlos. Ne? Nav tāda brīža, kamēr dzīvojam šeit uz zemes, ka tas būtu par vēlu. Un pat tad, kad mēs jau nostāsimies Dievu priekšā, es ticu, ka viņš mums dos šo pēdējo iespēju izvēlēties viņu. Un tāpēc uz augšu sirdis un ļaujamies Dievam mūs satvērtais rokas, lai varētu ieiet viņa valstībā, lai varētu ieiet debesīs kopā ar viņu, pie viņa. Atgriežamies tātad pie mūsu mācīšanas, ja pie Jēzus mācīšanas līdzībās, pie šīs dienas tēmas, tātad tālāk turpināt runāt par Jēzus atklātās dzīves noslēpumiem. Piemēram, ar līdzībām Jēzus aicina arī uz valstības mīlestu. Taču, tā kā raksta katehisma, lasām katehismā 546. Punktā, viņš pieprasa arī radikālu izvēli. Ar vārdiem nepietiek, ir vajadzīgi darbi. Tas ir tāds ļoti, nu, spēcīgs apgalvojums, bet es domāju, ka daudzi no mums to ir ļoti labi piedzīvojuši. Cik maz var panākt mūsu vārdi, mūsu runāšana par Dievu, un cik daudz iespaidīgāka, spēcīgāka ir liecība ar darbiem. Liecība ar to, kā mēs dzīvojam, kā mēs attiecamies, kā mēs uzvedamies. Tieši pirms šī raidījuma bija viesturu vizuļu kristīgo kļūdu komplekts, tāds īsu raidījumiņu viena no sērijām, un bija par to, ka mēs diezgan bieži mēdzam, nu, vai vispār kristieši, labi, neliksim tur mēs, tomēr gribas par sevi labi domāt, vai ne, ka kristieši diezgan bieži
krīt nu, tādā zināmā fanātismā, vai ne, ka tikai to, kas ir kristīgs, nekādas citas films, nekāda cita mūzika un tā tālāk. Diemžēl, nu, jāpiekrīt, ka tā ir tāda diezgan, tāds diezgan bieži sastopams slasts, kurā mēs iekrītam, ne? Un pēc tam faktiski mēdz būt tā, ka mums ir grūti runāt ar, nu, pēdiņās tā saucamajiem parastajiem cilvēkiem, kuri nezin tās kristīgās grāmatas, nezin kristīgos autorus, nezin kristīgo mākslu vai mūziku vai vēl kaut ko. Bet tajā pašā laikā es domāju, ka ja mēs iepazīstam to vidi un to kultūru, to literatūru, ko cilvēki lasa, mēs arī varam atrast kopējus pavadienus sarunai. Vismaz mana pieredze liecina, ka tas ir tieši tā. Atgriežoties pie 546. punkta katehismā, tur mēs lasām tālāk. Līdzībās cilvēks kā spogulī ierauga, kā viņš uzņem Jēzus vārdus, kā sacietējusi vai kā auglīga augsne. Nu, šis ir ļoti spēcīgs vārds, ļoti spēcīgs teikums no katehisma, un laikam jau tomēr vienmēr jāatceras, ka uz šādiem jautājumiem mēs varam atbildēt tikai paši, un vislabāk, ja mēs to daram Dievu klātbūtnē. Citi mūs notiesās tāpat. Varbūt mācīsimies vienkārši nedarīt tā un paši netiesāt un nevērtēt citus, bet palikt, tātad paskatīties, palikt Jēzus klātbūtnē un paskatīties, kā es uzņemu Jēzus vārdus, kā sacietējis vai kā auglīga augsne. Līdzīgi arī nākamā līdzība, par kuru šeit katehisms runā, ir par talentiem. Kā ir manā dzīvē ar tiem talentiem, ar tām dāvanām, kuras man Dievs ir uzdāvinājis, kuras man ir devis? Šī tēma sasaucās ar to, ko es jau pirmīt sacēju par to viltus pazemību, ka nu, tas ir diezgan raksturīgi mums šeit Latvijas baznīcā, bet ne tikai, ka tādā viltus pazemībā sevi nu, nenovērtējam. Un es atļaušos šeit pateikt, ka zināmā mērā tā ir tāda, nu, nezinu, nepateicība vai pateicības trūkums Dievam, ka mēs neatzīstam viņa dāvanas, kuras viņš mums ir iedevis. Mēs tās neatpakojam, mēs tās neizmantojam, mēs jā, pat varbūt mēdz būt tā, ka mēs viņus pat savā dzīvē neatklājam, ka viņus vispār mums ir. Un tad, ja esam atklājuši, vai mēs tiešām viņus reāli izmantojam tam, lai kalpotu Dievam un viņu tautai. Tā, mums ir vēl kāda ziņa. Paldies, Ilze raksta. Ilze no Siguldas, es saprotu, jo šeit ir paraksts, ka Siguldā. Paldies, Ilze. Tātad, par Jēzus kārdināšanu tūksnesī. Mani uzrunāja Jēzus atbildes Sātenam, proti citāti no svētiem rakstiem. Manuprāt, Jēzus tā parāda svēto rakstu spēku. Par to, ka tas ir spēcīgs ierocis pret Sātanu. Un arī tas, ka nav jāielaižas diskusijās ar Sātanu. Tā, manuprāt, ir spēcīga motivācija lasīt Bībeli, lai spētu pienācīgi atspēkot Sātana sūtītos kārdinājumus. Paldies, Ilze! Nu, es te neko daudz nevēlos komentēt, tikai pateikt, ka jā, paldies! Un paldies arī par šiem akcentiem, jā! Es tikai vēl piebilst vēlētos, ka jā, Jēzus atbild Sātanam ar svētiem rakstiem, bet neaizmirsīsim, ka tad, kad viņš saņem šo pirmo atbildi, viņš arī kārdina Jēzu ar rakstu tekstu. Mēs nevaram novērtēt, nedrīkstam, tas ir labāks vārds, nedrīkstam Sātanu novērtēt par zemu. Man ļoti nu, tiešām patīk atgādināt cilvēkiem, ka
Lucifers, ja mēs skatāmies šī vārda etimoloģija, nozīmē tas, kurš nes gaismu, Luciferus. Tas bija ārkārtīgi gudrs, inteliģents, fantastisks dieva eņģels, kurš bija paredzēts gaismas nešanai, kā liecina viņa vārds. Un viņš krita. Viņš krita, bet kaut kādā mērā tā viņa gudrība, inteliģents, kā mēs redzam, saglabājas, ja viņš pat Jēzu spēja kārdināt ar dievu vārdiem. Un tāpēc tas, ko Ilze arī šai tālāk rakstīja par to neielaišanos diskusijās ar viņu, nu tur es pilnīgi piekrītu, ka tā vietā, lai diskutētu ar sātanu, man liekas, ka labāk ir veltīt, patiešām es tā domāju no savas sirds dziļumiem, ka ir patiešām labāk veltīt laiku sarunē ar dievu. Nu tas jau būs tā ļoti personīgi šobrīd, bet es atzīšos, ka man šī gada apņemšanās ir tieši ar šo tēmu saistīta, ka tā vietā, lai maltu sevī kaut kādus aizvainojumus vai kaut kādus vārdus vai kaut kādas situācijas tur atkal un atkal sevī pārstrādātu, kas ir notikušas, man ir apņemšanās censties, tad, kad es sev noķeru pie tādām situācijām, censties atgriezties pie tās dienas dievu vārda un malt viņu sevī, malt šo vārdu sevī. Nevis tās situācijas, kuras visticamāk tā patās nu, šajā mirklī, ja jau es esmu viens un, vai viena un maļu viņu, tāpat nav labojams. Ne? Atgriežoties pie 546. Punkta, katehisms šeit runā arī par to, ka tātad citēju, lai iepazītu dabas valstības noslēpumus, tajā ir jāieiet. Tas nozīmē jākļūst par Kristus mācekli. Tiem, kas paliek ārpusē, viss paliek neskaidrs. Jā, ieiet valstībā. Mēs to esam saņēmuši šo iespēju ieiet valstībā kristības brīdī, tad, kad Dievs mūs pieņēma par saviem bērniem, kad viņš mums deva šo te dāvanu, ne, čaicināja savā valstībā pie sevis, ne, un tad nu ir tagad jautājums, vai es izvēlos katru dienu no jauna atkal šo dzīvi viņa valstībā, vai es izvēlos būt ar viņu, vai es vispār to gribu, ne, un nu jā, un tagad skatoties pulkstenī, es redzu, ka ir 14.52, attiecīgi manas pieļāvums, ka šī tēma mums būs jāturpina kādā citā otrdienā, ir, jā, mans pieļāvums ir piepildījies, tātad būs vēl otrs rēdījums par tēmu Jēzus atklātās dzīves noslēpumi. Un es ļoti ceru, dārgo klausītāji, jebkurš, kurš klausās šodien otrdienā vai arī kādā citā laikā, es ceru, ka šīs dienas pārdomas arī tevi mudinās atkal paņemt rokās gan svētos rakstus, gan katehismu un paskatīties, ko Dievs tev caur šo tekstu grib pateikt. Bez tam arī, dzen, atgādināšu to, ka, ko jau teicu pašā sākumā, ka visa Jēzus dzīve bija nemitīga mācība. Un ka mēs varam mācīties no viņa gan viņa klusēšanā raugoties gan brīnumos, gan darbos, gan lūkšanā. Šis, lai paliek kā tāds pavediens, ko pārdomāt līdz nākošajai otrdienai. Pateicos tiem klausītājiem, kas iesaistījās, pateicos visiem, kas klausījās un vēlot jauku pēcpusdienu, ceru uz tikšanos pēc nedēļas. Dievs ir it visā ar savu klātbūtni.
savulaik rakstīja 16. Gadsimta mistiķe Avila Terēze. It visā. Kad strādāju, ēdu, guļu, lūdzos, strīdos, viņš ir. Kā apzināti izdzīvot šo dzīvi ar viņu? Par to redījumā vienkārši un mierīgi. Un kopā ar tevi es, māsa Meinarda. Vienkārši un mierīgi iesim mūsu ceļu, mīlēsim un iesim mūsu ceļu.